Re, viss ēters ir te! Es esmu Dievs, un es aru, un es veidoju arī sievieti tādu, kādu es gribu. Tas ir mans lauks, un tā ir viņa loģika un domāšana. Un izrādās ne tikai šo sievieti, ir vēl paralēli daudz citas. Cilvēka dabas pirmatnīgums un mežonīga kaislība, bet izrādes Nažvistās skaņas partitūrā, vēsta par slēptākajām cilvēku sajūtām. Skatītāja acis priekšā raisās šķietam klasiska situācija. Zemnieks Viljams aizsūta savu jauno sievu pie dzirnavnieka Gilberta samalt graumus. Vārdi, ko runā Gilberts, pamūdina sievietē pavisam citus vārdus. Ko tu tur morbiņi sievieti? Zemapziņas slāņi, kas tur atsedzās, un gan pati valoda, un tā tur ļoti daudz poētisma, un kaut kādā ziņā arī tāda sāpe un traģismas tur ir. Stiprā! Ir tāds bērns, bet tādā, ne tikai tādā fiziskā izpratnē, bet arī garīgā, ka viņa ir jāiemācās. Viss, un tiklīdz viņa spēja, nu, tā kā aptver, kā viņa dzīvo, kas ar viņu notiek, spēja lietas nosaukt īstajā vārdā, tad viņa ir spiesta tās strukturēt un tā kā paļauties uz kaut kādu vienu ticību. Jaunā sieviete dzīvo kā olas čaumalā, un savā drūmajā ciemā jūt tikai vīra instinkts, kurš viņa sauc vienā vārdā – sieva. Viņa skatu par pasaules kārtību izmaina izglītotais dzirnavnieks. Viņa pirmoreiz cenšas izteikt to, ko jūt, un vārdi kļūst par ieroci. Drosmīgi nebaidīties skatīties uz tām lietām, kas katru reizi mainās, un prasmi un drosmi nosaukt šīs lietas vārdos, īstajos vārdos, pat ja dažkārt tas ir tik sāpīgi, kā nāzi triek dzīves vistas miesā. Tu esi tā laimīgā partija tai sievai kaut? Nē, kā reize beigās izrādās, tad nē tomēr. Es pārstāvu tos, kurš saskata problēmu tam, ka cilvēkam ir dotas smadzenes. Nebūtu smadzeņi, nebūtu problēmas, bet smadzenes ir dotas, un ko ar viņām darīt, pants viņu sazina. Cik ilgs laiks manās, kurš tu te sievieti mēs redzēs ko? Izrādas skaņas celiņa tikai izmantojot akustisku cilvēku balsi izveidojusi mūzikas autore Dana Indana Surkiene. Skatu uz telpu, no kuras pakāpeniski raisās laukā sieviete, fantazēju scenogrāfi Austri Hauks, videomāksniece Inete Sipanova, gaisu māksniece Lienīte Slišāne un kostīmu māksliniece Evelīna Deičmane. Izvēram jātiek, jo tādam jābūt tam fonam, no kura viņa, tam ciemam, no kura viņa nāk ārā un kārpās ārā un mēģina saprast sevi, pasauli un visu pārējo. Nažvistās pirmizrāde piedzīvos 22. septembrī Nacionālā teātra aktieru zālē. Ilze Strenga, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.